Marta sākumā uz Ukrainu drīz pēc kara sākuma devās divi Latvijas mikroķirurgi – Olafs Libermanis un Mārtiņš Malzubris. Šomēnes, kad Krievija ar vienu turpināja mēģinājumus aplenkt pilsētu, ar viņiem tikāmies Kijevā. Ne militārajā hospitālī, kur viņi veic sarežģītas operācijas, cenšas glābt karavīru rokas un kājas, tur mums pieeju drošības apsvērumu dēļ liedza. Tādēļ Kijevā tikāmies ārpus hospitāļa uz īsu interviju, pirms spēkā stājās nakts komandants stunda. Par misiju, par darba apstākļiem un vajadzībām. Kijevā abi ieradās, kad Krievijas iebrukums bija turpinājies jau pusotru nedēļu. Mēs iebraucām Kijevā svētdienas pēcpusdienā, tas bija trijos. Mēs izkrāmējām mantas sešos. Līdz brīdim pabeidzām mantas krāmēt sešos, tajā brīdī, kad hospitālī slēdz ārā gaismu un viss sāk staigāt ar savām kaut kādām nakts jaņtērpiņu gaismiņām. Mēs paspējām pa stundu instruēt māsas. Un pēc 16 stundām mums bija smaga operācija. Mēs faktiski 17 stundās palaidām nozari, nodaļa, kas šeit klinikā nebija. Nodaļā, loru nodaļā, un tad loru nodaļā ārstē auss kakla deguna slimības, tas ir nelielas operācijas, nelielas kosmējas vestības. Šīs māsas pēc mūsu instrukcijām pēc 16 stundām veic ļoti apjomīgu rekonstruktīvu operāciju, kur māsas trenējas gadu gadiem un nu, tas tā kā, nezinu, traktoristam sākt ar limušīnu lidot, ja? Nu, salīdzinājumu. Viņš to spēja izdarīt pēc 16 stundām. Tā bija pirmā diena. Otrā diena bija 8. marta, mēs neoperējām. Trešā diena mēs izdarījām vienu atkal ļoti lielu operāciju. Ceturtā dienā mēs izdarījām vienu operāciju citā slimnīcā. Vienu sašātu roku, sasprindzinātu roku. Mēs savācam sasprindzinātu roku. Mums tā slimnīca iepatikās, mēs atbraucam pārsiet pacientu vakar, un vakar mēs apmēram 10 minūtēs sarunājām ar slimnīcas bosu, ka mēs tur veidojam specializētu vienību. Specializētu vienību smagu un super smagu roku traumu ārstēšanai. Ukrainā viss notiek 15 minūtēs šobrīd. Ja vai no tevi atšuļ, vai tev dod zaļo gaismu, ja tev dod zaļo gaismu, reāli tu kļūst par savu, un, protams, tev ikdienā ir jāpierāda. Vakaros klinikā ir mēs izklādējāmies ar Ukraiņu ārstiem, mācot mikroķirurģijas pamatus. Tad te ir mums reāli pavisam mikroinstrumenti. Ir mūsu uzticamais Shine Nikon mikroskops. Здравствуйте, друзья. Ir Ukraiņu ārsts. Сейчас я лампу принесу. Mācās mikroķirurģiju. Necerēt lielu interesi. Dzīves diskusijas un cilvēku apspriež. Mēs nākam ar lietu, kas viņiem ir vajadzīga. Viņi vēl pirms mūsu ienākšanas varbūt īsti nezināja, ka viņiem to vajag. Bet tagad viss notiek ļoti ātri. Mēs faktiski esam noslogot, pieprasīti un noslogot. Iemesls, kāpēc tik ātri var pieņemt šos lēmumus, tas, ka pirmkārt tie ir cilvēki, kas ir militāristi, un otrkārt šī situācija ir nogaidēta, viņiem šie lēmumi ir jāpieņem. Viņi vienkārši izlem, jā, nē, pieņem lēmumu. Tik smagas ievainojums, cik mēs redzam vienā dienā Latvijā slimnīcā neredz pa gadu apmēram. Smagā stāvoklī. Mēs tagad skatījāmies karavīri, kas ir sešās no helikoptera ar lielkalibra ložmetē. Nu, tas ir 12,5 mm šāviņi sadirgāta roka. Nu, mieru laikā, nu, droši vien, 10 gadus Eiropā šādi cilvēki vispār nav, kuram ir iešauts ar lielkalibra ložmetē, vienkārši neeksistē tāds cilvēks. Šeit tādi ir? Tas ir filmās, un filmās to rāda no mulāžām. Šeit mēs to redzam katru dienu. Tas, kā viņi strādā, tas notiek uz trim operāciju galdiem vienā zālē, paralēli.
Viņiem ir ļoti daudz cilvēku, personāls, katrs zina savu vietu. Tas aprīkojums ir labs, daļai nolietos, bet vispār ir labs. Un viņi prot ar to rīkoties. Un viņi strādā ātri, diezgan precīzi un sakarīgi, tiešām tāds komandas darbs. Tur viss ir noskaņots strādāt. Tas darbs nav, teiksim, par naudu, nav par ambiciju. Viņi vienkārši cenšas apkalpot tos pacientus. Nu, mēs tur iedaramies. Un tie ir mūsu treniņu laboratorijai. Kurš drīzāk pazudīs? Ko? Kur ļoti iespējams pārvāksies to? Iespējams, ka pārvāksies mikroskops, kreisējas ārķis. Mēs nedabūjām Kijevā visu tas spārnus, ko trenēties. Kijevā ir problēmas atgāzi. Lora nodaļa. Te mēs dzīvojam, te mēs izvāksamies, nu, bērni. Lūk, tā te mums izskatās. Principā mums ir tas pats, kas Rīgā. Daļa esam atveduši mēs, daļa te vienkārši ir humanitārā palīdzība. Aparāti, ko kogu lausīm. Var nav slikti aprīkot. Runāt par aprīkojumu, jūs arī savu aprīkojumu atvedāt? Mēs atvedām, jā, jo mēs esam pieraduši ar to strādāt, ar ko jāstrādā. Mums tā lieta ir specifiska un, teiksim, tāda atbilstoša mikroskopa neesam. Pirmkārt, mēs nevaram strādāt divatā vienlaicīgi, otrkārt mēs nogurstam. Mēs nogurstam vairāk nekā vajag, mēs neatpūšamies, mums pieļauj iespēju pieļaut kļūdas, pieaug iespēju. Pieļaut kļūdu, tas viss atkal ievalkās un mēs vēl vairāk nogurstam. Tas, jā, bet tas ir specifiskais aprīkojums. Principā bāzes aprīkojums viņiem plus mīnus ir. Nu, mēs paņēmām līdz un mums tiešām palīdzēja draugi, kas saziedoja viens dienas laikā kaut kur pie 40 tūkstoši, 35, 37 tūkstoši eiro. Par kuriem mēs sapirkāmies to, ka mēs arī ielikām savu naudu. Te mums ir sporta zāle. Mārtiņš Vingro tagad pafilmēs kolēģis. Mēs it kādām brūkas, bet pašā laikā Mārtiņš Vingros ar otru kliniku par kompensēt pacientu pārrišanu. Ja šeit mēs praktiski netērējam, mēs dzīvojam tādos sportiskos apstākļus, mūs baro izguldot karstu ūdeni, mēs nemaksājam par viesnīcu, tā nav aiziet aprīkojumi. Mēs sakam, ka vairāk nevajag, mēs šobrīd nevaram iztērēt, mēs lēnām tērējam, iepērkam tos vajadzīgos materiālus. Nu jā, īstenmēr tā, ka mēs pamostamies 45 metru attālumā ir vieta, kur mēs varam paēst virtu, 25 metru attālumā no vietas, kur mēs guļam, atrodas vieta, kur mēs veicam operācijas. Darba vieta, līdz darbam 25 metru. Jā, tā otrajā stāvā mēs uzņemamies ir nodaļa, kur mēs konsultējam, un ja ir lielās vizītes, tad tas atrodas nu, 150 metru attālumā caur gaitiņiem. Nu, un tad pulkstens 11.12, ka pabeigu dokumentāciju, mēs ejam gulēt, un pulkstens 6.30 mēs ceļamies un esam jau darbā. Mēs nevaram strādāt naktīs, jo naktīs lēdz ārā gaisa, un tad nav iespējams operēt. Vienkārši nevar. Mēs arī šeit operēt naktīs, bet to nevar. Ir atsevišķi zāles, kas naktī var operēt, ir dzīvi glābjošas operācijas, bet tas nav mūsu bloks. Mēs reāli ņemam vienu cilvēku vienā dienā. Mums ir tas lozungs, viens cilvēks vienu dienu. Tas izskatās maz, bet tās ir liela apjoma rekonstruktīvas operācijas. Vakar paņēmām divas, bet tās bija mazākas operācijas. Mēs vairāk nevaram izdarīt, jo mums ir laiks no reāls. Gaismas slēdz iekšā 7:00, slēdz ārā 7:00, mums ir 12 stundas. Tātad 8:00 sāk strādāt zāli, var iedot narkozi. Mēs izoperējam, mēs beidzam kaut kādos 2, 3, 4, 5, 6. Nu, mēs vairs nepaspējam. Tas ir liela apjoma operācija. Mūsu operācija zāle, mums Armāns Garkāns apsolīja plaukt, kur salikt šīs mantas. Mārtiņš Mazurs gatavojās rītdienas operācijai citā hospitālē, ka mums jāoperē divi pacienti. Mēs vedīsim šajā Nippon mikroskopu uz šo hospitālu. Tu jau salikt mantas, jā? Privāta automobila. Daļa salikt, jā? Te ir daļa salikt kastē jau. Nu, mums vēl vien kasteri, jā.
Tā mēs te izskatās no precīzā, normāli aprīkot. Tas mesejs, ko es gribu nodot politiķiem, cilvēkiem, kas veido veselības aprūpas politiku. Tad tās ir divas lietas. Mums jābeidz domāt lielveikala apmeklētāju kategorijā. Jūs varat apskatīties Kijo, parādīt cilvēkiem Kijo, pastīties cilvēkiem lielveikals, kur es neko vairs nevaru nopirkt. Tā realitāte viņa tāda ir. Mums jāgatavojas šai realitātē. Par to mēs ar Mātiņu runājam pirms 8 gadiem. Mēs pirmajā braucienā uz Kijo, tas bija 15. Gads, mums neviens nenoticēja. Likās, ka tas ir kaut kur tālu, tas ir kaut kur paš Ukraina ir tālu, tas ir Ukrainas kaut kādās no omulēs. Viss ir ļoti tuvu, un tas var atnākt līdz mums, un tad ir divi jautājumi. Ko ievaino galvā vēderā un krūškurvī, tie vai nu nomirst vai nenomirst. Tie, ko ievaino ekstremitātēs, ja viņi nenomirst pirmajā brīdī, viņi tālāk kļūst par invalīdiem. Un tā atšķirība starp invalīdu un neinvalīdu ir pareizā damage kontrola, bojājuma kontrola, kas jāizdara pareizi. Un tas ir jāiemācās, un to Latvijas ķirurgi nezin. Un otrs ir mikroķirurģija, kas tā tad saulēcīgi šos bojājumus pareizi ārstē un saglabā kājas un rokas ekstremitātes, saglabā funkcionāls. Tur ir vajadzīga mikroķirurģija. Mikroķirurģija ir stratēģisks resurs. Cilvēki, kas ir spējīgi operēt mikroķirurģiju, rekonstruktīvo ķirurģiju, mikroķirurģiju, katrs no šiem cilvēkiem ir personība, katrā šajā speciālista ir ieguldīt milzīgi naudu, vajag vēl šo speciālistu, viņi ir pamaz Latvijā, viņi ir jāgatavo. Lūk, mēs diemžēl neesam dabūjuši konsensus, mēs diemžēl neesam dabūjuši funkcionālu dialogu ar Veselības ministriju, Nacionālo veselības dienestu un universitāšu slimnīcām šo jautājumā. Šī dialoga nav. Mikroķirurģija iet kaut kādu savu ceļu, šī veselības aprūpas politika iet savu ceļu. Tas ir jābeidz. Tas jābeidz ir tagad, pirmdien. Vēlams 10:00 no rīta. Ja šie slimnīcas vadītāji nevar to atrisināt, tad ir jāmaina slimnīcas vadītāji. Ja to nevar atrisināt ministri, tad ir jāmaina ministrs. Šī problēma, ar ko mēs saskaramies šeit tikdienā, redzot desmitiem ievainotos, ir bīstamāk par Covid. Covids nogalina vecus cilvēkus. Šie militārā rakstura ievainojumi sakropļo jaunus cilvēkus, un šie jaunie cilvēki ilgstoši paliek sabiedrībai par slogu. Lūk, to var atrisināt daļēji, bet caurmēr efektīvi ar pareizu ortopēdisko bojājumu kontrolu, damage kontrolu, kur ir savu algoritmu, aparatūru iepirkumu, tātad aparātu pārvaldību, ierieču pārvaldību, algoritmu, kā to pielieto un atrisināt mikroķirurģiju. Tas ir ļoti nopietni. Mēs redzam šos cilvēkus, ko mēs šodien vienu padarījām par invalīdu. Mēs noņēmām cilvēkam kāju, ko var būt pie drusku agrākas un citādas taktikas, varbūt bija iespējams to kāju saglabāt. Viņš bija ieguvis ievainojumu 24. Februārī. Lūk, ja to izdarītu ātrāk, ko mēs centāmies izdarīt šodien, varbūt viņš būtu ar kāju. Šobrīd viņš būs bez kājas, jo būs invalīds. Tā kā tam jāpiet ļoti nopietni. Mēs liksim lietā visu iespējamos resursu, publicitāti, kolēģis, mēs to panāksim, un veselības ministrija tas ir jāizdara. Viņi mētā šo mikroķirurģijas jautājumu pēdējos 10 gadus kā karsta kartupeli. Bet, ok, mēs negribam atriepties, tur kaut kādas, ielaisties kaut kādās, vērtēt vispār, kas ir noticis šos 10 gadus, jārīkojas tagad. Jārīkojas ir efektīvi, un mēs ceram, ka mūsu sadzirdēt. Mēs tāpēc atbraucām uz šeien caur pilsētā šķērsojot kādas 5 dokumentu pārbaudes, kur bija cilvēki, kas mūsu pie neadekvātas uzvedības, kas viņam liekas neadekvātas, kuriem ir tiesības nošaut mūsu uz vietu. Nu jā, mēs varam tikai, kā saka, novēlēt mums visiem, kā saka, latviešiem un eiropiešiem šajā brīdī iemācīties to, ko spēj šie te Ukraiņi. Pieņemt ļoti svarīgu lēmumu 15 minūtēs. Tas ir tas, ko mēs šobrīd varam no viņiem mācīties. Jo.